Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā iesvētību dievkalpojumā savām pārdomām mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija 26. Nodaļā, kur sākot no 69. Panta, tā mēs lasam. Bet Pēteris sēdēja pagalmā. Tad pienāca kāda kalpone un teica, arī tu biji ar Galilejieti Jēzu. Bet viņš visu priekšā liedzās, es nesaprotu, ko tu runā. Kad viņš bija izgājis vārtos, viņi ieraudzīja kāda cita kalpone un sacīja tiem, kas tur bija, šis bija kopā ar Jēzu Nāceriet. Viņš atkal liedzās, zvērēdams, es to cilvēku nepazīstu. Pēc brīža tie, kas tur stāvēja, pienāca klāt un Pēterim sacīja, patiešām arī tu esi viens no viņiem, jo tava valoda nodod tevi. Tad viņš sāka lādēties un zvērēt, es to cilvēku nepazīstu. Un tūlīt gailes iedziedājās. Pēteris atcerējās vārdus, ko Jēzus bija sacījis, pirms gailes dziedās, tu mani trīs reizes noliegsi. Un izgājis ārā, viņš rūkti raudāja. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums šajā brīdī gribi sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mēs dzīvojam tādā diezgan sarežģītā, kā mēs kādreiz svešvārdā sacīt, turbulentā laikā. Laikā, kurā mums netrūkst izaicinājumu, par kuriem mēs varam dzirdēt un kuriem varam sekot līdzi mūsu modernajos sakaru līdzekļos. Laikā, kurš mums uzdod arī pilnīgi jaunā līmenī jautājumus par mūsu ticību. Un piedodiet varbūt par tādu izaicinošu radikālismu, bet man liekas, ka šis ir laiks, kurā cilvēki varētu tā pavisam nopietni uzdot jautājumu, kāds gan ir iemesls un vispār varbūt kāds ir attaisnojums laikā, kurā reliģiskais fanātisms un ekstrēmisms ir sasniedzis vēl nebijušas mērogus, laikā, kurā Dieva vārdā tiek vēl ar vienu nogalināti cilvēki. Nu, kāds ir attaisnojums un iemesls šādā laikmetā iesvētīties un kļūt par kādas reliģijas un draudzes locekli? Vai drīzāk vienam normālam cilvēkam, redzot to, kas notiek pasaulē, nevajadzētu turēties par gabalu no visām šīm nesaprotamajām, bīstamajām lietām, kas saistās ar ticību, ar neredzamiem spēkiem, ar, protams, cīņām par to, kura Dievs ir īstais. Nu, var jau būt, ka mums nav tik radikālā veidā nācies šādus jautājumus dzirdēt vai par tiem domāt, un tomēr laikmeta tendence jau ir skaidra. Reliģija daudziem liekas, kā tādas atpalikušas, šauras un potenciāli bīstamas domāšanas paliek, ar kuru būtu taisni jācīnās visiem iespējamiem līdzekļiem, nevis jāatbalsta, kur nu vēl vairāk ar savu klātbūtni un iesaistīšanos. Un tieši tāpēc tas, ko mēs šeit šovakar pieredzam, ir īstenībā ļoti liela lieta. Tas ir ļoti aktuāls mūsu laika jautājums, kāpēc iesvēt. Kāpēc ir svarīgi vēl ar vienu sacīt jā, evaņģēlija vēstī? Lai mēs nonāktu pie kādas atbildes, parasti ir nepieciešams zināms laiks un iedziļināšanās, jo jautājumi, kurus skar kristīgā ticība, ir daudz dziļāki,
par tādu vienkāršotu morāles vai, kā mēs šeit Latvijā kādreiz sakam, vērtību sludināšanu. Redziet, ja kristietība būtu tikai tāds garāks saraksts ar lietām, kuras tu drīksti vai nedrīksti darīt, nu tad jau lietas būtība būtu ļoti vienkārša. Ja tev patīk noteiktas morālas nostādnes, tad tu vari pievienoties šai biedru kopai, ja tā drīkst teikt, ka šīs vērtības aizstāv. Un tomēr, kā jūs zināt, evaņģēlija pretendē uz daudz dziļāku ieskatīšanos cilvēku un sabiedrības dzīvē. Evaņģēlija nerunā tikai par morāli. Tie runā par mūsu dzīvi. Jā, tie runā par to, ko nozīmē būt vienam patiesam, īstam, nobriedušam cilvēkam. Un par ko ir stāsts, to mums brīnišķīgi palīdz saprast tikko dzirdētais notikums. Notikums ar Pēteri, pašu tā vien liekas drosmīgāko, enerģiskāko, pārliecinātāko Jēzus māceklu, kurš savā laikā pirmais bija sacījis, tu esi Dieva dēls. Pēteris piedzīvo lielu kritienu, mēs varētu sacīt. Taču tas, kas ar viņu tur notiek, mums ir svarīgi to ieraudzīt. Tā ir liela atslēga visam, par ko patiesībā runā mūsu ticība, iesvēt mūsu dzīvi. Tikai vēlreiz es jūs aicinu, neskatīsimies uz šo notikumu no tāda augstprātīga moralizētāja viedokļa, kur varētu pašausmināties, nu cik tas ir nesmuki vai ne, cik tas ir nelabi, kā Pēters to izdarīja, kā viņš tā nodeva savu pārliecību un sev tūs cilvēkus. Jo redziet, tas lielais jautājums ir pavisam cits. Jautājums ir, vai maz ir iespējams nenodot sevi un savu pārliecību, tad, kad tu esi pūļa priekšā, tad, kad tev apkārt valda dramatiskas emocijas un cilvēki runā un darbojas ar lielu pārliecību. Redziet, Pēteris nav nekāds morāli vājš indivīds, par kura dīvaino rīcību mēs varētu pašausmināties un nolemt, cik labi, ka mēs tādi neesam. Bet drīzāk ir jāsaka, ka Pēteris šeit rīkojas pavisam normāli un savā ziņā varbūt pat vienīgi iespējamā veidā. Mēs lasām, ka tanī brīdī Jēzus jau ir arestēts un pa draugam Pēteris ir iekļuvis augstā priestera, tātad Jēzus tiesneša un soģa pils pagalmā. Un tur, protams, ir sapulcējušies ļaudis, kuri ir entuziasmu pilni, jo šajā naktī beidzot šis nesaprotamais dīvainais Jēzus, kas te ir runājis pretī pastāvošajai lietu kārtībai, ir saņemts ciet un tulīt, mēs tiksim ar viņu galā. Tur ir cilvēki, kas ar nepacietību gaida rītu. Un tur starp viņiem, pie ugunskura, kā mēs lasam citā evaņģēlijā, Pēteris arī stāv un gaida, kas notiks tālāk. Protams, godīgi jāsaka, lielākā daļa no šiem cilvēkiem, kas tur ir, Jēzu nepazīst. Viņi pat īsti nezin, ko viņš ir sacījis. Bet jūs jau zināt, ka tas cilvēkiem netraucē izteikt radikālus spriedumus. Grāmatu lasījis neesmu, bet zinu, ka man viņa nepatīk. Redzējis neesmu, bet esmu pret. Es neesmu Jēzus saticis, bet es zinu, ka viņš ir bīstams un jocīgs. Ja tā nebūtu, tad jau mūsu autoritātes nebūtu viņu saņēmušas ciet un nosodījušas. Un tagad mēģiniet iejusties, kā tas ir. Kad tu esi starp cilvēkiem, kuriem ir liela pārliecība, kuriem ir savs skatījums uz lietām. Pēteris, protams, jūt šo cilvēku noskuņojumu. Šie cilvēki tur pie ugunskura savā starpā izturas ļoti mierīgi, ļoti laipni,
Viņi tur draudzīgi sarunājas. Jo viņus savā starpā vieno naids pret Jēzu un visādiem līdzīgiem nemiera cēlājiem, kas viņu drošo dzīvi tur augstā priestera lepnajā pilī apdraud. Un viņus vai saprast. Kāpēc, lai viņi atteiktos no sev ērtas dzīves kaut kādu apkārt klaiņojošu cilvēku dēļ? Jēzus viņiem ir īsts ienaidnieks. Par viņu arestu var no sirds priecāties. Bet tā citādi, tie ir ļoti jauki, patīkami, varētu sacīt, mīlestības pilni cilvēki. Un ziniet, tā dzīve atkal mēdz būt ļoti bieži. Ka tad, kad cilvēki, sabiedrība, kāda ļaužu kopība, ierauga ienaidnieku, ar kuru ir jācīnās, tad visas savstarpējās nesaskaņas tiek atbīdītas otrajā plānā. Kopīgais ienaidnieks rada lielu harmoniju cilvēku starpā. Pretrunas tiek aizmirstas, jo mērķis jau ir ļoti liels. Mums jānosargā mūsu dzīve, mūsu pasauli. Mūsu vērtības. Bet tad notiek kaut kas negaidīts. Kāds no cilvēkiem pamana Pēteru un saka, no kurienes tu nāc? Vai tikai, vai tikai tu neesi viens no viņiem? Mēs lasām, ka Pēteris tiek atšifrēts ļoti zīmīgā veidā, pēc savas valodas. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš runā galiliešu dialektā. Cilvēki ir bijuši laipni, viņi iesaistījuši sarunā, bet pamana, ka viņam ir tā pati izloksne, kas Jēzum, kas mūsu ienaidniekam. Un tanī brīdī rodas jautājumu. Un Pēteris, protams, sajūt, varbūt pat ne tik daudz saprot, bet viņš sajūt, ka tagad viņam ir tikai viena iespēja, kā viņš var palikt un iekļauties šajā draudzīgajā lokā tura pugunskura pagalmā. Vienīgais veids, kā viņš var kļūt par savējo, ko citi atbalst un saprot, ir nostāties kopā ar viņiem, pret to, ar ko šie cilvēki cīnās, ar lielu pārliecību. Jūs saprotat, cik tas ir dramatiski. Ja mēs gribam būt ieredzēti, mums ir jājūt sabiedrības un mūsu grupas noskaņas. Un mums ir jābūt ļoti uzmanīgi, lai mēs pārāk nesāktu aizstāvēt kādu, par ko citi zina, ka tas ir nepareizi. Pētera status šo cilvēku acīs un arī pat viņa drošība ir atkarīgi no viņa spējas ieņemt pareizo nostāju šai vienā jautājumā. Ko tu saki? Vai tad Jēzum ir vai nav taisnība? Vai viņa arests ir vai nav nepieciešams? Ja Jēzus būs arī Pētera ienaidnieks, tad Pēteris būs kļuvis par šo cilvēku draugu. Lai arī viņš runā citā valodā, tas šobrīd nav nepieciešams to akcentēt. Viņš ir mūsējais. Cik pazīstami, vai ne? Pēteris neizdara neko ārkārtēju, bet tas, ko viņš izdara, viņš sajūt apkārt valdošo noskaņu un iet tam līdz. Vai iegribat citiem vārdiem, viņš izjūt sava laikmeta un savas sabiedrības un, nu, ja gribam tādu nelabāku vārdu lietot, pūļa, milzīgo varu, kāda tam ir pār atsevišķu cilvēku. Pēters netiek ar varu piespiests, viņš netiek nekā mocīts, bet gluži kaut kā dabiski un pašsaprotami, tad, kad šī kalpone jautā, vai tu nebija ar viņiem, viņš saka, nē, protams, nē.
Vai es tevi neredzēju tur kopā ar viņu? Nē, es viņu nepazīstu. Liec mani mierā. Vienkārši ir kaut kā neērti Pēterim tajā brīdī iebilst un censties apliecināt to, ko viņš zina un redz. Pie tam vēlreiz pasvītroši tie cilvēki, kas tur tā ar pārliecību runā, viņi jau pret Pēteri nav bijuši ļauni, viņi nav nepatīkami ļaudis, gluži otrādi. Ja viņi būtu nepatīkami, nu tad Pēters saprast, kāpēc jāiebilst. Bet nē, tie ir jauki ļaudis. Kā cita evaņģēlija norāda, tā kalponīte ir tāda jauna, nu tāds ļoti patīkams cilvēks. Un ja viņa saka, ka Jēzus ir briesmīgs, nu tā negribās kaut kā viņa iebilst. Nostāties opozīcijā, parādīt, ka es tam nepiekrītu. Kāpēc naidoties ar jaukiem ļaudīm, lai aizstāvētu to, kas ir tik tālu? Un ziniet, tas ir mūsu laikmeta jautājums. Atgriežoties pie tā, ka dzīvojam izaicinājumi pilnā laikmetā. Mums līdzās netrūks cilvēki, kuriem liekas, ka viņiem ir pilnīgi skaidrs atbildes, kas ir jādara. Kurš ir jāatstumj un jānogalina, kuru nedrīkst nekādā gadījumā ielaist, jo citādi mēs būsim pa galam. Un tie cilvēki, kas to runā, ir jauki, gudri, bijuši un ir pret mums laipni. Ko darīt, ja apkārt valda naids? Ko iesākt, ja cilvēki, kas ir ar tevi, ir agresīvi noskaņoti pret kādu? Redziet, tas ir ne tikai Pētera, bet ikviena cilvēka jautājums. Jo, ja mēs saprotam, ka šeit notiek, šeit izšķirās jautājums par cilvēka personību, par viņa individualitāti, par to, vai es spēju saglabāt to, kas es esmu, un to, ko es ticu, arī tad, ja es esmu viens. Jo evaņģēlija kopumā mums iemāca ļoti svarīgu lietu, ka dažādu cilvēku priekšstati par realitāti un patiesību mēdz būt ļoti atšķirīgi. Un tas, ka šie priekšstati ir tik atšķirīgi, tikai parāda to, ka mūsu priekšstati vairāk izriet no mūsu interesēm un vajadzībām nekā no realitātes pašas. Visbiežāk par patiesu tiek uzskatīts nevis tas, kas atbilst realitātei, bet tas, kas lielākam cilvēku skaitam liekas izdevīgi. Un cilvēku pūlim ir milzīgs spēks. Tik liels, ka īstenībā lielākā daļa vienkārši iet līdzi. Pie tam tā ļoti dabiski, pat nepamanot, kā. Kas ir tas, kas var tam pretoties? Vai kaut kas var tam pretoties? Un redzēt, šis stāsts par Pēteri mums rāda, ka neviens cilvēks nespēja ilgstoši stāvēt pretī šiem valdošiem vējiem, ja viņš paliek viens pats, un ja viņš nezin, pie kā viņš var patvērties. Laikmeta gars, pūļa domas ir daudz spēcīgākas, nekā mēs domājam. Mēs pat nepamanīsim, kad būsim jau aizgājuši līdzi. Un tas viss notiks vispārliecinošāko argumentu un lielāko ideālu vārdā. Tas vienīgais, kas Pēteri aptur, ir tas, ka iedziedas gailes. Un tas gan ir tāds bērnišķīgs tēls, bet šajā elegantajā veidā tiek mums parādīts, kas notiek viņa dvēselē. Pēters gan ir pie pilnas apziņas, bet viņš tik ļoti iet visiem līdz, ka viņa dzīve nav nekas cits, kā apkārtējās pasaules turpinājums tajā brīdī. Bet gailes ir tā balss, kas viņu pamodina. Lai mēs varētu kļūt par patiesiem cilvēkiem, mums ir
jāizcīna šī cīņa, kas liek mums pamosties. Pamosties no tā, kā mēs dzīvojam. Kā mēs veidojam savus ienaidniekus, kā mēs vienus mīlam un otrus tikpat godīgi ienīstam. Un cik īstenībā mēs esam falši un neīsti savos argumentos. Kamēr tu neesi piedzīvojis šo pamošanos, tev liekas visi kārtībā. Es zinu, ar ko man ir jācīnās. Bet nāk šis impulss no ārpuses, kas liek domāt un rīkoties citādi. Impulss, kas atved cilvēku atpakaļ pašu pie sevis, pie savas īstenās ticības un pārliecības. Impulss, kas saka, nav no svara, ka visi citi kaut ko kliedz un mēģina panākt. Jautājums ir, ko tu par to domā? Ko tu par to saki? Kas ir tava pārliecība? Mēs zinām, ko tie citi saka. Bet ko saki tu? Pamodinoši var būt šāda gaiļa dziedāšana, kas Pēterim atgādināja par Jēzus paredzējumu, ka Pēters nonāk šādā izvēles situācijā. Pamodinoši var būt paša Kristus skatiens, kā to apraksta cita evaņģēlī, kur Jēzus tur tiek vests vienā brīdī cauri šim pagalmam, un Jēzus paskatās uz Pēteru, un Pēters viņu ieraug, un viņš pēkšņi saprot, ko viņš dara. Tā galvenā doma ir viena. Ja tu gribi dzīvot patiesu dzīvi, tev ir jāmācās pamosties no tām klišejām, stereotipiem, gatavajiem priekšstatiem, kuros pasauli tev ieliek. Un Pēters spēja stāvēt pretī šiem valdošiem vējiem un redzēt vairāk tikai tad, ja viņš ir atradis kādu atskaites punktu un spēja tam būt pievērsts. Lūk, kristietības dziļākais aspekts ir tieši šis. Kristietība ir ļoti vienkārša un reizē ārkārtīgi sarežģīta lieta. Tā māca mums, ka cilvēku pūlis, vienalga ticīgs vai neticīgs, lielāks vai mazāks, arī baznīca var būt tāds pūlis. Cilvēku pūlis izkropļo mūsu skatienu. Mēs vairs neredzam sīkumus un konkrētību. Mēs vienkārši kaut ko runājam, mēs vienkārši kaut kur ejam. Un tad ir tikai viens solis. Līdz tam, ko mēs pieminam katrā dievkalpojumā un ko jūs redzat arī uz mūsu altāra. Jūs redzat tur krustu, krusta zīmi. Un zem tās atvērta Bībele. Ir tikai viens solis līdz tam, ko kristietība mums pārsteidzošā veidā saka. Ka, ziniet, mēs esam spējīgi paša Dieva vārdā, visaugstāko ideālu vārdā, pienaglot pie krusta, kā reizi pašu Dievu. Ja kāds saprot šo vienu teikumu, tas saprot, cik izaicinoši ir tā vēsts un mācība, kuru mēs šeit sludinam. Mēs esam spējīgi pašu Dievu atstumt, pamatojoties uz Dievu. Proti patiesības un taisnības vārdā iznīcināt kā reiz to taisnību un patiesību, kuras vārdu mēs lietojam. Un tas ir tāpēc, ka cilvēku pūlis aizmiglo mūsu acis pat Pēterim, un tas nozīmē, ka ik viens var nonākt šādā situācijā, ik viens var vienā brīdī pamosties, un nesaprast, kā es spēju izdarīt to, ko es darīju. Tāpēc iesvētas brīdis nenozīmē pievienoties kādai visu zinošu cilvēku grupiņai. Bet iesvēta nozīmē, ka es esmu apņēmies lietot šo stāstu par krustā sisto. Kā vienmēr pamodinošu un brīdinošu zīmi, man pašam visu pirms. Zīmi, kas liecina, cik viegli man ir kļūdīties, cik viegli man ir kādu ienīst, tikai tāpēc, ka citi kliedz un citi viņu ienīst. Un cik grūti man ir ieraudzīt otrā cilvēkā cilvēku par spīti visam, ko citi saka. Lietot šo zīmi,
lai tā vienmēr mūs vestu atpakaļ pie mums pašiem, pie tā, ko mēs domājam. Jo stāsts par krustā sisto patiesību, kļūst par atslēgu un zālēm pret iemikšanu un visiem viltus risinājumiem, neīstiem mieriem un neīstiem taisnīgumiem. Tas ir krusts, kas saka, esi uzmanīgs. Tas ir šis notikums, kas saka, esi nomodā. Jo valdošā patiesības izjūta var galīgi nebūt patiesa. Ja tu gribi nepazaudēt savu dzīvi, tev jāmācās domāt, meklēt, nostāties pašam uz savām kājām, un tikai tad tu varēsi savu dzīvi neizniekot un nepazaudēt. Pēters pamodās. Viņš izdarīja izvēli, viņš atcerējās un saprata. Un pieķērās tam, ko nu pat bija noliedzis. Un tas iesāka viņa dzīvē pašu lielāko, aizraujošāko un vērtīgāko posmu. Īsta Kristus mācekļa dzīvi, apgaismot un pamodināt cilvēku dzīvi. Un to nozīmē iesvēt. Iesvēt ir aicinājums nevis redzēt mazāk, kļūt šauri domājošam un aklam, bet gluži otrādi. Mācīties būt redzīgam cilvēkam. Redzēt to, kā mēs mīlam vienus un ienīstam citus, un kā mums patīk runāt par mīlestību, bet mums nepatīk to īstenot. Kā mēs sakam, mēs jau tikai par dzīvību, un mēs esam gatavi nogalināt. Pateikt jā Jēzum nozīmē mūžīgi mācīties, ka mana ticība un mana sirds vēl arvien nav pietiekami plaša un pietiekami redzīga. Man ir jāmācās redzēt vairāk, jāmācās augt, stāvēt pāri šaurām un melnbaltām atbildēm, aizstāvēt tieši to patiesību, kas ir nostumta malā. Man ir jāmācās būt cilvēkam, kas dara šo pasauli viengabalaināku un tā piedalās pie Dieva lielajiem darbiem. Jo Jēzus mums saka, ja vien mēs neesam gatavi šo lietu ieraudzīt, mēs varam kādu laiku dzīvot ar lielu pārliecību, ka visu zinam, visu saprotam, visu spējam. Ir tikai viens neliels, bet mēs atrodamies uz ceļa, kas mūsu dzīvi iznieko. Uzdrošinies būt tas, kas tu esi. Mācies saprast, ka patiesība vienmēr ir lielāka, nekā tu to zini, un šobrīd pieņem. Esi vērīgs un neesi aizmidzis. Tas ir ceļš, uz kuru Kristus mūs aicina. Āmen.